Re, viss ēters ir te! Dainu kameru mistērija. Es skarā aiziedams ir audiovizuāls jaundarbs, kurā apvienojas komponistas Gundegas Šmitas, smalkais stiegrainais modernisms, latviešu tautas dziesmas teksti un operātora un kinorežisora Aleksandra Okonova videorežija. No rītdienas līdz 8. novembrim jaundarbu varēs noskatīties uz lielajiem kino, ekrāniem Latvijas koncertzālēs, CSI, Ventspilī, Liepājā un Rīgā, Splendid Palace bez maksas. Bet 11. novembrī kameru mistērija, Eskarā aiziedams, demonstrēs Latvijas televīzija. Ar radošo komandu tikais mūsu kolēģi Ilze Stranga. Dainu kameru mistērijas Eskarā aiziedams režisors un operators Aleksandrs Okonovs mums parāda fragments no komponistas Gundegas Šmitas darba. Iecerta tapusi garā montāžā. Katrai emocijai meklēts visatbilstošākais kadrs no 17 kameru filmētā materiāla. Es gribēju panākt tādu sajūtu, kā ir atrodoties koncertā, ka tu skaties uz skatuvi, ir vairāk muziķu skatuvis, mēs ik pa laikam paši skatāmies, vokālists dzied, kontrabass spēlē. Darbā ievīta ideja par varonību, kas var saplakt izdzīvošanas instinkta radīto baili priekšā. Par šiem jautājumiem latvietis domājas gadsimtiem. Komponistes Gundegas Šmitas skaņuraksts būvēts no etniskā augstnē sakņotiem oriģinālu mūzikas motīviem un elektronikas. Es izveidoju tādu tā kā libretu, kā šis Dainu stāsts tā kā bijās cauri darbam. Un būtībā arī darba uzbūvēs tā kā mēģināju iziet cauri tādam karā iešanas procesam. Tur ir tik ārkārtīgi daudz bagātības un tik daudz cilvēcības ietvertas tieši šajās kara dainās, kur šajā skarbajā situācijā karā iešanā arī šīs cilvēciskās emocijas atklājas kaut kā visskaidrāk, visskaistāk un visjūtīgāk. Darbs īpaši komponēts unikālajiem ansamblim Arkandela, kurā muzicē dziedātāji Aiga Bokonova un Kārlis Saržans, violiniece Liena Rence, akordionists Māris Rozenfelds, pianists Rihards Plešānovs un kontrabasists Oskars Bokonovs. Mums komponisti arī atļāva dažās vietās tā kā bišķiņ iziet no rāmiem, paimprovizēt, kad viens pantiņš ir uzrakstīts notīs. Bet nākamie divi, balstoties uz to ritmu un melodiju, mēs paši varējām tā kā improvizēt un sajust. Tic, māsiņā, dārziņā, pušķo braļa cepurīt. Tur arī ir ievītas tautas mūzikai raksturīgās īpatnības, un, teiksim, šaurais diapazons vai tā kā tas skaņkārtiskais raksturīgais kolorīts. Bet, jā, mūzika ir gan absolūti oriģināla. Dainu kameru mistērija Eskarā aiziedams ir laikmatīgs video koncerts, kur no 5. novembra izrādīs koncertzālēs CSI, Ventspilī, Liepājā un kino Rīgā Splendid Palace. Bet 11. novembrī Latvijas televīzijā. Ilze Strenga, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.